Šajās dienās Vidzemē Pārgaujas un Krimuldas novadā paviesojies lācis vai vairāk lāči. Vienā novadā lācis nofotografēts pie meža zvēru barotavas, otrā tas pamielojies bišu dravā, kur atstājas gan pēdas, gan postījumus. Lai gan novada viens otram tieši blakus, Latvijas valsts meža zinātnes institūta Silava pētnieks spriež, ka Vidzemē fiksēt iespējams divi lāči. Interesējās Vidzemes televīzija. Bišu drava, kurā paviesojies lācis, atrodas Krimuldas novada Ledurgas pagastā. Meža klājumā izvietoti 16 bišu stropi, un divus no tiem lācim izdevies izjaukt un pamieloties ar medu, kas tajos. Postījumi gan nav tik lieli, lai saimnieks par tiem saņemtu kompensāciju. Pēc kā var pateikt, ka tieši lācis tas ir bijis, kas nu, šo ir izdarījis? Šeit pētot šīs te atliekas no stropa, ja, varēja secināt, ka, teiksim, tā kā ir vasks, izrauc viss ārā, saplēsti, un arī konkrētās vietās bija lāča nāgu nospiedumi, skrāpējumi. Lāču pēdu nospiedumus vieglāk saskatīt ziemā, kad zemi klāj sniegs. Tagad pļavā ap stropiem tos neredz. Latvijas valsts mežzinātnes institūta Silava pētnieki pēc bišu dravas apskates secinājuši, ka lācis dravā bijis divas reizes, jo uz ceļa, kas netālu no dravas, atraduši pēdas, kas atstātas pirms lietus, un tādas, kas atstātas pēc. Tāpat arī viens no pierādījumiem uz ceļa atstātais ekskrements. Var saprastīs to pēdas izmēru. Nu, sanāk tā, ka 10 centimetrus viņa plata apmēram. Nu, gandrīz 11, jā. Tagad smilts jau iepūst jau tā pēdā. Šādi lāču ķepu izmēri atbilst aptuveni 3 gadu vecam lācim. Piefiksēt lāci izdevies arī Pārgaujas novada Stalbes pagastā. Tur metnieku kluba Rozulu teritorijā pie zvēru varotavas mežā uzstādīta kamera, kas fiksējusi lāču kustību. Šī lāču pēdu nospiedums nav izdevies atrast, tāpēc nav iespējams noteikt, vai tas ir tas pats lācis, kurš paviesojies bišu dravā. Tuvējiem cilvēkiem ir jāuzmanās no tā, ka te varētu būt lācis. Es domāju, ka tuvējiem cilvēkiem noteikti nav jāuzmanās, bet, nu, bet to, ka vai viņš neapciemos vēl kādus citus bišu saimes, tas paliek lāča ziņā tikai. Lācim ir ļoti laba atmiņa uz divām lietām. Tad, ja viņam sanāk kādas ziepes nepatikšanas, un tad, ja viņš ir kaut ko garšīgi labi atradis paēst. Lai arī attālums starp Straupes pagasta un Ledurgas teritorijām ir salīdzinoši neliels, pētnieki pieļauj, ka šajā pusē piefiksēti divi lāči. Laura Akmentiņa, Reinis Žagriņš, Vidzemes televīzija.